Re! Viss ēters ir te! Ar svinīgu atceres brīdi Baltijas ceļa gadskārtu šodien atzīmē Dobelē. Gluži kā toreiz pie Grenstāles, ap 100 dažādu vecumu dobelnieku atkal izveidoja simbolisku brīvības ķēdi. Šoreiz, lai tā laika emocijas kaut nedaudz izjust jaunā paaudze un lai stiprinātu patriotisma apziņu un vienotību, stāsta Zemgales televīzija. Pirms 30 gadiem dobelnieki ar visiem iespējamiem transporta līdzekļiem devās pretīm brīvībai uz Grenstāli. Šodien laukumā pie brīvības ielas Dobelē tālaika transporta līdzekļi un daiņi Ivana Balss, ko laiku pa laikam nomaina neoficiālā Baltijas ceļa himna, palīdz restaurēt tālaika sajūtas. Bail nebija, bija tāda ticība, ka mēs varam visu, tiešām, un tas izdevās. Tad bija tā vienotības sajūta. Nu, tad tauta bija vairāk vienota nekā tagad. Nebija doma, ka kaut kur jāmūk ārā, jāmūk prom, jāmeklē labāki, siltāki ūdeņi. Mēs bijām par brīvu Latviju. Līdz pat šai dienai lielākais neatbildētais jautājums pat tiem, kuri paši piedalījās lielākajā nevardarbīgajā demonstrācijā, ir kā ar tā laika saziņas līdzekļiem izdevās savienot 2 miljonus cilvēku. Stāvēja blakus tie tranzistori, tā pa gabaliņām, un gaidīja, klausījāmies Ivāna runu, un gaidījām to signālu, ka būs jāsadodās rokās. Tas rokas spiediens, kad iedomājies līdz Tallinai un līdz Viļņai, tas bija tāds vienreizējs. Tad, kad sadevēmies rokās, bija tāda sajūta, ka varbūt tas man piedomāja vai kā. Tā kā domā, ka elektriskā strāva sajiet, vai ne? Paudzi, kas par Baltijas ceļu uzzinājuši no omītēm un vēstures grāmatām, eksponātus aplūko ar interesi un zina, ka vecākiem vai vecvecākiem tas bijis nozīmīgs pasākums, tomēr paši to neizjūtot kā svētku dienu. Nu, tā kā vēsturi. Nu, tagad tas ir ļoti nozīmīgi, tāpēc, ka tas aizsāka visu to Latvijas trešo atmodu un tā, bet emocionālā līmenī jaunieši. Pilnīgi vairāk. Atzīmējot brīvības ceļa 30. gadskārt, dobelnieki atkal vienojās kopīgā brīvības ķēdē. Šoreiz, lai kaut nedaudz šīs emocijas spētu uztvert arī jaunā paudze. Un arī tāpēc, lai vienotības gars vismaz Latvijai svarīgos brīžos neizsust arī turpmāk. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.